Šodien ap pulksteni 13:45 no Rīgas centrāla cietuma aizbēdzis 1993. Gadā dzimušais Māris Kovaļovs. Vīrietis atradās ieslodzījumā par slepkavības mēģinājumu. Valsts policijā uzsākti plaši personas meklēšanas pasākumi un ir izsludināti slazdi visā valstī. Un šobrīd man tiešraidē pievienojas kolēģi Vita Anstrete. Vita, sveicināta, kur tu šobrīd atrodies? Sveika, Anda, labvakar skatītāji. Mēs esam uz salu tilta, kur faktiski vien pirms pāris minūtēm tika atjaunota satiksme normālā režīmā. Ir pagājušas vēl vairāk nekā 4 stundas kopš cietuma apsardze. Operatīvajiem dienestiem paziņoja, ka cietumu ir pametis Māris Kovaļovs. Un 2 stundas šeit uz salu tilta bija bloķēta viena josla, kur policija bija izveidojusi tā saucamos slazdus. Apturot pilnīgi katru auto, kas izbrauca nu ārpus Rīgas centra, prom no centra tai virzienā. Un mēs paši bijām aculiecinieki, ka pilnīgi neviens transporta līdzeklis garām policijas busam netika. Tika apturēts katrs šoferis, lika atvērt bagāžniekus. Mēs pat redzējām, ka arī sabiedriskajā transportā policists iekāpa iekšā un skatījās starp pasažieru rindām. Tā kā tas te norisinājās gaidot ēteri jau vairākas minūtes, pat faktiski vairākas stundas, un tikko policija aizdevās prom. Tā kā, protams, mēs vēl nezinām, vai viņš ir atrasts un aizturēts, jo jautājumu, protams, ir daudz vairāk nekā atbilžu komentāri no ieslodzījuma vietu pārvaldes. Un valsts policijas ir samērā skopi, proti zināms vien tas, ka 13:45 vīrietis cietuma pameta, ka par to ziņoja cietuma apsardze, ka viņš bija ģērbies tumšā apģērbā, tumšā sporta biksēs un tumšā sporta džemperī, kā arī ka uz ķermeņa viņam ir daudz tetovējumu, bet pagaidām arī vairāk nekas nav zināms. Viens interesants fakts, ka iespējams bēgot viņš ir savainojies un tādēļ viņš varētu klibot. Bet arī iekšlietu ministrs un policija ir izteikusies, ka ir jābūt saprotošiem, ka viņi var veikt neordināras darbības, nu netierastas darbības šīs personas meklēšanā. Tā kā, ja nu kādam ir kādas ziņas, kur varētu atrasties šis bīstamais noziedznieks, tad noteikti jāzvan uz 110 un paši viņam tuvoties nedrīkst.